Cilvēks īstenībā var iemācīties domāt pozitīvi. Un šodien uzzināsim, kā var iemācīties domāt pozitīvi. Gribam zināt? Jā. Bībele saka, ka kā cilvēks savā sirdī domā, tāds viņš ir. Sālamana pamācības 23:7. Cilvēks ir tieši tāds, kā viņš domā. Viņš ir tas, kam viņš tic. Viņa personība ir viņa doma iznākums. Es iemācās domāt ir pozitīvi. Domāt Dieva domas. Dievs ir pozitīvs. Dievs ir pozitīvs. Un zini, ko es pateikšu? Ja kāds tev kaut ko saka negatīvu, ja kāds saka tev negatīvu, tad neņem šos vārdus. Pārāk daudz pie sirds. Atceries. Atceries, negatīvais, ko kāds ir pateicis, ir par, ko pateicis par tevi, jā, ir viņa pārdomas īstenībā par sevi. Nevis par tevi. Sapratāt? Ja kāds kaut ko negatīvu tev saka, sapratāt? Tas negatīvais, ko kāds ir pateicis par tevi, ir viņa pārdomas par sevi, nevis par tevi. Un nesam bija tāds gadījums. Mums mājās bija nesam tāds gadījums. Pie mums ciemos bija atnākusi viena sieviete. Viena sieviete. Viņa vairākas gadus pie mums nebija pie mums bijusi vairākas gadus. Nu, kad 4 gadus pie mums nebija. Un zinu, ko viņa vispirms ienākot pateica. Viņa man pateica, ka es slikti izskatoties. Es viņam prasīju, kāpēc? Viņa man atbildē, es pats zinu, kāpēc tas tā ir. Viņa teica, ka viss garīgais parādās fiziskā veidolā, atspūvējās mūsos. Un tālāk šī sieviete pateica kaut ko par veselību manai sievai. Ka viņa arī kā esot šķība, viņa teica. Viņa šķība, paredzēja. Tā teica, es neko neparādu, es vienkārši atgadīju. Es nestāstu, kas un kā, kas tā pas vārdu nesauk, kas tā pas ievita un tā, bet ziniet, viss tas negatīvais mūs ietekmē, saprot, ļoti ietekmē. Un ziniet, kas notika ar manim, es pēc tam 10 reizes skatījos spoguli un domāju, vai es tiešām esmu tik neglīts, kā jums pateica. Es 10 reizes, kaut es negribēju to ņemt nopietni, zin, bet es jums laiku staigāju pēc spoguli un skatījos. Vai es tiešām tāds esmu, kā viņi runāja? Ziniet, vārdi ir milzīgs spēks, ko tev cilvēks pasaka. Viņš tev var pateikt, un tev tas galīgi var nogalināt. Un mani sievzi, ko es darīju no rīta, zvanīja savu ģimenes ārstē, un prasīja, ko lai viņi dara, kāpēc, ka viņi šķība, ko lai viņi tagad dara.
kā lai viņi jūs taisa. Es jau, man nebija tā, bija tā. Tā, ka es sapratu, ka izteiktiem vārdiem ir milzīgs spēks. Ir milzīgs spēks. Un īstenībā Sātans tieši saistīs ar tiem pašiem vārdiem, kad tu runāsi negatīvi. Ja tu runāsi par kādu negatīvu, īstenībā tu pats sev sasaisti. Tu arī sasaisti īstenībā citus cilvēku sasaisti, kad ko viņam pasaki. Bet tu arī pats sevi tas cilvēks sasaisti. Jo tavs stāvoklis ir vienmēr, es sapratu, atbilstoši tavai apliecināšanai. Kā cilvēks novērtēs sevi savā dvēselē, tāds viņš ir. Neesat par to padomājuši? Jo Bībeles saka Matei 12:34 teica, jo no sirds pilnības mute runā. Kas tavā sirdī, to tu parasti per ārā, to tu arī saki parasti. Un ja tu apliecināsi, ka tu esi, piemēram, uzvarēts, tu arī tiksi uzvarēts. Tu tiksi sakauts. Ja tu pateiksi, man, es esmu uzvarēts, man viss nekas neiet. Tu apliecināsi to, tu piedzīvosi, ko tu domā, apliecināsi, un tā arī tu jutīsies. Viss ir atkarīgs no tā, ko mēs ar vārdiem darām, ko mēs ar saviem vārdiem darām. Jo Salamāna pamācībās 18:21 ir teicis, nāve un dzīvība stāv mēles varā. Katrs cilvēks nosaka savu dzīvi pēc tā, kā viņš domā, tic un ko apliecina. Jo tu saņem to, ko tu apliecini. Zini, ka tā ir. Marka evaņģēlijas 11:23 ir teicis, jo patiesi es jums saku, ja kas šim kalnam sacīs ceļies un meties jūrā un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tas viņam arī notiks. Viss, ko tu tici, ko tu apliecini, ko tu nešaubies un tici, tas arī tev notiek. Salamāna pamācībās, kā jūs teicis, ir teikts, nāve un dzīvība stāv mēles varā. Kas mīl savas mēles māku, tas baudīs no tās augļiem. Kas runās labi, pozitīvi, tas arī tāds būs. Viņš to baudīs. Tie vārds saka, viņš uznesa mūsus grēkus savā miesā pie staba, lai mēs grēkiem miruši dzīvot taisnībai. Ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Tu saki un tici. Ar viņa brūcēm es esmu dziedināts. Katrs nosaka savu dzīvi pēc tā, kā viņš domā, tic un ko apliecina. Ja tev arī vēl tā dziedināšana nav šī brīdī, ja? Bet ja tu to apliecināsi, tu tiksi dziedināts, ziniet? Dievs to ir apsolījis. Ziniet, viss, kas ir Bībelē rakstīts, ja? Viss, kas ir rakstīts. Viss tas arī tā būs un notiks. Zin, kāpēc? Dievs ir atbildīgs, par ko viņš to uzrakstīs. Tas ir Dieva vārds. Viņš ir atbildīgs. Ja viņš tā ir teicis, tad tā būs. Viņš atbild par šito, ko viņš te rakstīs. Viņš pats atbild, pats Dievs. Viņš sāda svētā garietas man tiem cilvēkiem sarakstīt to grāmatu. Un viss, kas tur ir, tas tā arī notiks. Un Dievs arī mums brīdina, lai mēs nedodam vietu vēlnam, Sātanam. Lai neatveram, lai ar saviem negatīviem domām un negatīviem vārdiem neatveram vietu Sātanam. Piemēram, kad tu saki, ka tu nejūties labi, es nevarēšu to izdarīt, es nevarēšu to, jo es neticu, kā esmu uz to spējīgs. Es lūdzos un nekas nenotiek. Un es neticu, ka man būs kad kaut kas labāk, zini. Tu īstenībā ar tiem vārdiem piesaisti sev negatīvismu. Un tu arī nebūs tam nekas labāk. Tu tāds arī būs. Bet zini, ko Dievs grib, lai mēs apliecinām pavisam ko citu. Dievs grib, lai mēs sakam, kas mēs esam Kristu. Piemēram, viņš saka, tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums.
kas bijis ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. Jaunā tūkumā tādēļ, kas ir Kristu, ir jauns radījums. Viss vecais ir pagājis, viss vecā dzīve ir pagājis, kas bija līdz Kristu. Tagad ir jauna dzīve, tas ir jauns cilvēks, jauns radījums, Jēzu Kristu. Tev ir tik daudz apsolījumu, ko Dievs tev apsola. Tu esi viņa līdzmantinīgs, tu esi, lai, cik daudz apsolījumu, tev mūžīgā dzīvība, tev viss būs, ko tu saki, un ko apliecini, kas Bībelē rakstīts, tas viss būs. Lai apliecināt uzvaru, pirms tu to redzi. Pat sportisti to zina, ziniet? Jūs domājat, ka tie sportisti vajag lielīgi, un tā, viņi to zina, pēc viņa tā runā. Viņi zina, ka viņi to apliecinās, viņi arī uzvarēs. Es kādreiz domāju, kur tie sportisti lielīgi būs? Vēl nav sākusies spēle, viņi jau visu uzvarē, un tur lēkā mēs būsim čempioni. Es būtu, lielās, un domāju, lai pa priekšu uzvaru, un tā būs, ko tu tur liek? Vai viņi apliecina tāpēc, ka viņi tic, ka viņi būs, viņi pārliecināti, ka viņi uzvarēs. Pārliecināti. Un tie arī uzvar, zini, kur uzvar, kur visvairāk pārliecināt. Nu, protams, jātrenējas arī, bet, nu, jābūt arī sagatavotiem trenēties, bet, ja ir liela pārliecība, tie vairāk arī uzvar. Tās komandas, kam, piemēram, sportā, kam ir, kurām ir ļoti liela pārliecība par uzvaru, viņi parasti uzvar. Jo nav ievērus, ka cits sportists visu laiku uzvar, gan zinu. Viņš nemaz nav baigi pārāk, bet citu. Viņam ir tāda pārliecība, tāda ticība. Viņš nemāk zaudēt pat. Cits domā, kāpēc citam nekā kā viņš zaudē tā zaudē, kā zaudē, tad citas laiku uzvaru, kaut vai trenējās vienādi. Tāpēc, ka viņa apliecina savu uzvaru, viņa reizēm pat kaitina, tā nezinu, viņa iemet to bumbu grozē, kas un skrienu rāču un muskuļus, kas viņa tur ir, un rādiem skatītājiem, un viss slavē sevi, zinu, vienkārši viņa tāda lielība, bet īstenībā viņa apliecina, viņa pareizi dara. Man kādreiz šitā nesaprat, es domāju, tik lielīgi var būt īstie, bet īstenībā tie arī uzvar, kas ir tādi. Es sevišķi skrēju, tie sprinteri, zinu, kas ir tie īsās distances, tie neģeri. Viņi tik pārliecināti par savām uzvarām, vai viņi jau pirms to starta, viņi pat uzvēlta, ka tagad es zelta botas kāja, ka viņš čempioni. Viņi jau apģērbjās tā kā čempioni. Un visi viņi rāda, ka viņi ir čempioni. Viņi saka, neviens tu nav viņi, es būšu čempions. Viņi pat pirms to starta, vēl nav sākuši skriet, jau rāda visiem, ka viņš būs čempioni. Viņš arī uzvar. Viņa pārliecība. Dāvids, kā gāja ar Goliātu cīnīties, viņš arī bija pārliecināts, ka viņš uzvarēs. Reizi. Goliāts jau bija milzis, saprot. Viņš bija daudz mazāk, bet viņš pārliecināts. Viņš zināja, ka Dievs ir ar viņu. Ka Dievs ir ar viņu. Viņš bija pārliecināts. Un viņš arī uzvarēja. Nu, tie viss. To es viss pierakstīju, ko man Dievs saka. Es vienkārši daries mājās. Pārdomāju daudz lietas un pierakstu. Es jau visu tā nevaru atcerēties. Es pārdomāju, Dievu saruna man tādi, un es pierakstu. To pierakstu, to kaut ko izlasu Bībelē, kaut kur kādā grāmatā vai kaut kur internetā. Pierakstu, domāju, pierakstisku. Un tā es saprotu, ka Dievs tā runā uz mums. Caur Bībeli, caur domā mums. Jo es saprotu, ka mums jāturās pie stipras apliecināšanas. Stipri un bez atkāpšanās. Jo Sātans mums vienmēr uzmāksies ar šaubām. Bet mums ir drosmīgi tās jāatvēra. Un katras dienas sākumā, es iesaku katras dienas sākumā, kad sākās diena, īstenībā tu pats nosaka, kāda tā diena būs un kā viņa tev paies. Zini, kad cilvēks pats nosaka. Viņš, kā sev noskaņo, cilvēkam jāmācās sev pozitīvi noskaņot. Nav tā, Mātiņa, ka jāmācās pozitīvi noskaņot. Ja tu domās piecelsies un sāks domāt kaut ko sliktu un negatīvu, tev arī viss tā diena tāda būs. Ja tu domās, ka šodien viss tas sanāks, izdosies, tu tur aizies, tev tur izdosies. Un tā arī ir, nu. Es uzrakstīju 10 punktus. Kā iemācīties domāt pozitīvi? Pirmais punkts. Ja iemācās mīlēt sevi, sāc mīlēt sevi. Cilvēks nekad nevar būt pozitīvs, ja viņš nemīl sevi. Pieņem sevi, kāds tu esi. Meklē sevi pozitīvo. Meklē sevi pozitīvo.
Piemēram, ja tu no rīta pamosties un tu nodomā kaut ko, man nāk miegs, var to pagulēt, muguri kaut kā mīd un sāp, un ja tu sāc sev to visu atgādināt, tev tas pastiprinās, saprot. Bet mīlēt sevi nenozīmē, saprot, nenozīmē kaut kā īpaši sevi lutināt. Bet rūpēties, zini, ko nozīmē mīlēt sevi, saprot? Rūpēties par savu izskatu, par savu veselību, par savu labsajūtu. Ziniet, ka cilvēki nesaprot, ka jārūpējas par sevi, bet vajag ēst veselību, iedomājies. Ja tu piedīsies kaut kādā neveselīgā, tu slikti arī jūtīsies. Man tā ir bijis, sēdās makarons, spiež un mocās, un visu dienu slikti jūtos, pēc ka neveselīgi ēdienu sēdies. Paēd veselīgi ēdienu tādu, un labi jūtīs, un nepārēdies. Zinu, citreiz arī pārēdās un slikti jūtos cilvēks. Ēd, bet tam mocās, man tā ir bijis. Ēd, nedomā. Ēd, piedās, tik, bet domā, kāpēc es tik daudz ēd, tik slikti jūtos tagad kaut kā liekas. Jārūpies par savu labsajūtu, izskatu un veselību. Arī izskats muki, centies tā, arī lai citiem patikt. Par veselību, labsajūtu jārūpies. Tāpēc es domā, lai būt pozitīvs cilvēks ir jāmīl sevi, es pirmies domā. Un otrais punkts, es domā, domā par labo, par labām lietām domā. Domā par labām. Nekādos apstākļos, lai kas nebūtu, nedomā, centies nedomāt par sliktu. Centies no to slikto projām. Centies no viņa izvairīties. Neskaties bēdīgas filmas, tādas. Nevajag skatīties tādas filmas, kas ir bēdīgas. Tu paliks skumš. Kaut kāds par bērēm, par nāvēm, par... Zini, kā saskatās, un pēc tam pats neskaties tāds. Skaties priecīgas filmas. Foršas. Nelas tās dramatiskas grāmatas kaut kāds, lai pats sev sāpināt, un pēc tam raudāt un mocītas. Neskaties. Neskaties degpunktu. Es iesaku, neskaties degpunktu. Ja tu paskatīsies degpunktu, tev visu laiku būs slikti. Tu likties, ka visu pasauli ir jauna, viss tik slikti. Es zinu, tu viss negatīvs. Tur tas notic, tur tas... Tad domā, es kā tu vari priecāties, tur tam atņēmi, tur dzīvo, kas tam tas, tur māja, tur nodedzināt. Vai, saskaties, bet es vispār neskatos tādu. Jo, rādi? Es nezinu, ir tāds vēl degpunkts? Es nezinu, arī nezinu. Kādreiz bija? Ir vēl degpunkts? Jā, un vecmums. Nevajag. Labāk iedomājies, ka viss būs labi. Labi. Ja tev, piemēram, negatīva doma, ienā kaut kāds negatīvas domas galvā. Zini, kā es daru, bet es nezinu, vai tas katram tā dara. Es, piemēram, grietu lielveikalā, ka man kaut kas negatīvs pa galvu visu laiku tur iet. Kaut kas nav labi, kaut kas es netiek vaļā no tām negatīvām domām. Es zinu, kā es sev cenšos iepriecināt ar kaut ko. Es cenšos nopirkt kaut ko garšīgi. Tas, ko es gribu garšīgi. Cenšos sevi iepriecināt. Saldējumu kaut pašgaršīgāko nopērks. Lai man tās domas izslīgts, es ēdu to garšīgo saldējumu un domāju par to saldējumu, cik viņš ir garšīgs. Cenšos tās domas kaut kā dabūt no sevi prom. Nevajag steikties ar secinājumiem. Es sapratu arī, ka nevajag steikties ar secinājumiem. Nevajag censties vainot sevi un apkārtējos cilvēkus. Kas tev ir apkārt. Vainot, zini? Tu vēl īsti nezini, kas ir noticis citreiz, un jau sācis vainot. Beigās izrādās, ka tā nemaz nav patiesība. Arī tā daudzreiz. Mums ar Aigu arī tā bijis. Mēs tur sarunājam, pat vēl Mātīs sarunājam. Citreiz, pareiz, visādas lietas. Beigās nemaz nav tā, kā mēs sarunājam. Paši izdomā kaut ko, paši tur pa citiem tur sarunā, un beigās nemaz nav tā. Tā negatīva visko domā. Beigās viss ir labi, viņš atbrauc mājās, priecīgs, mēs jau tur sazīmējuši tur tāds sēns galvā, zini. Es jau viņš, ka nav bijis mājās, pareizi, tā ir. Jāmēģina atrast pozitīvas lietas, visās lietās. Skatīties
pozitīvu. Arī cilvēki, pa cilvēku runā, ka es domāju, jāatrod cilvēkā kaut kas pozitīvs. Jo katrā cilvēkā ir kaut kas labs, pareizi. Nu, nav jau mēs neviens perfekti, katrā ir kaut kas labs. Atrod kaut ko labu katrā. Katrā kaut ko labu. Un nākošais punkts, piektais, uztver grūtības kā mācību. Un šito es cenšos ļoti. Visas grūtības, visas problēmas, visas it kā neveiksmes, kaut kāds zaudējumi, ja tev dzīvē kaut kas. Es vienmēr cenšos, tagad es tā daru. Ja es arī skatos, piemēram, man patīk sports, ja skatos tur basketbolu, mana komanda, piemēram, zaudē, kam es jūtu līdzi. Es pirmā brīdī tur pārdzīvoju, kāpēc viņi zaudē, un tā, bēdīgs. Bet pēc tam es viņu uztveru tā kā mācību. Nekas, es domāju, lai viņi mācās nākošais, viņi zināja, kur viņi tās kļūtas pieļāp. Es par viņiem domāju, ka viņiem tas labāk, un arī pats es domāju, ka man pašam tas ir tā kā mācība, ka nākošais būs viss labi. Mēs no kļūdām mācāmies. Kļūdas iemāc mūs daudz lietas un padara mūs arī stiprākus. Daudzreiz mēs kļūdāmies, un lai to neatkārt, tad mēs pārdomājam. Tā ir, man vismaz tā ir. Meklējam iemeslu, kāpēc tā ir. Jums nav tā, ka meklēja iemeslu. Kaut kāda lieta notiek, meklēja iemeslu, kāpēc tā ir. Un nākošais tu tā nedari. Nedari. Jo es saprotu, ka nekas nenotiek bez kaut kāda iemesla. Visām lietām ir kaut kāds iemesls. Kā tu domā? Ko? Dāņi, kā tu domā? Tā, ka katrai lietai kaut kāds iemesls. Un vajag, zin kā, par sevi būt ļoti pārliecinātam un sevi ietekmēt. Zin kā es sevi ietekmēju? Domā tā, ka tu to vari, tici sev. Es saku, ka es varu daudzas lietas un man ir jānotic pašam sev. Jo es agrāk, kad es vēl nebiju ar Dievu, ja? Es tur daudzās lietās nu, pakļāvos apstākļiem un domāju, ka es tāds esmu, ka es tur nevaru kaut ko, nevaru. Man nesanāk, ka es tādā lietā tāds esmu, un man tas tāpēc arī neizdodas. Bet īstenībā vajag teikt, ka es varu to izdarīt. Un ticēt, ka es to varu. Man bija, ka es par šoferi strādāju daudzas lietas, ko es nevarēju izdarīt. Es tur uztraucos, man nereiz bija tā, ka es tādā bedrēja iekritu. Zinu, kur brauc mašīnu, to smago mašīnu es braucu. Un bedrēja aizmugurējas ritenis iekrita. Un tur jāuzbrauc uz bedru, un tā, lai uzbraukt, un iekritas aizmugurējas ritenis. Es pa strauju pagriezu, zinu, kā jauns šoferis. Nezināju, kā tur vajag pareizi. Es pasteicos bišu, un aizmugurējas ritenis iekrita bedru. Un no tā laika man bija ļoti bail braukt uz mašīnu pa to bedru pāri. Un es laiku likās, ka es iekritīšu tam ir bedrē. Es nevarētu, nu, kaut kā baidījos. Es pilnīgi, es domāju, kāda varētu tikai nebraukt uz to bedru visu. Kaut kā brauc, lai nebūtu iebraukt uz to bedru, baidījos. Bet īstenībā jānotic, ka es varu, tagad es zinu, ka tu kaut ko arī nevar tev jātic, es varu, man izdosies un darīt to, un kamēr tev sanāks. Tas pats, ka tiesības cilvēks liek, viņš citreiz liek, viņam nesanāk, nevar nolikt, atmeta roka, es nevaru nolikt. Bet liec, ka man noliek, es varu, liec, Mārtiņš liek cik, kā 5 reizes, cik, 6. Arī tur zīts kaut kāds kļūdiņas un tur kaut kāds paviešības. Un jā, neatskatās zīri, bet viņš kaut kā ticēja, kā viņš noliks. Es jūtu, kā viņš tic. Bet ir, ja mēs zinām, Aigas māsai tur dēls, tas pamet visu likšanu. Lik, nesanāc, vairākas reizes lik un atmet visam ar roku. Tā nenolik, tā ne mātiņa. Ā, tu nedzirdi par tām tiesībām, ka tu liki. 6 reizes tu liki un beigās noliki. Tu ticēji, ka tu noliks, pareizi? Jā, mēģinās mēs uzlikt. Jā, viņš tā pārliet, tā pozitīva. Jā, nolik. A citi atmet ar roku. Tā kā arī tas jāmācās, nu, jāmācās. Es jau pateiktu, ka mēs varam ticēt sev. Jāsaka, ticam. Es domāju, ka cilvēki, kas domā pozitīvi, ziniet, viņi arī retāk slimo. Es pateikšu, godīgi, manai mammai jau 85 pāri gada, nu, un viņi ļoti maz slimo. Viņi ļoti tic pozitīvo, viņi pie ārstiem tikpat kā neiet. Viņi ļoti pozitīvi skatās uz visu,
Viņa pati par sevi ļoti pozitīvs cilvēks. Viņa arī viņai kaut kāda ir, kaut kāda vaina, kas viņa uz to paskatās pozitīvi. Protams, palūdz Dievam, tā, bet viņa ļoti pozitīva. Pozitīvi un viņa maslino. Un ātri atveseļojies, arī slimst, viņa ātri atveseļojies, viss, kas notiek cilvēkiem. Un septītais, ko es sapratu, lai mēs iemācītos būt pozitīvi, jābūt uzmanīgiem ar vārdiem. Jābūt uzmanīgiem ar vārdiem, ko tu runā. Uzmanīgi. Jo cilvēki nenovērtē vārdu spēku. Vai ne? Cilvēki nenovērtē vārdu spēku. Mēs jau teicām par tiem vārdiem. Mums tās sievieti pateica, saprotiet tos vārdus. Šausmīgi, slikti es jūtos. Tikai dažus vārdus pateica. Citamies, ka tev pienāk cilvēks klātina, Alise, un tev piemēram pasaka, ka tu slikti izskaties. Tev būtu uzreiz pareizi pārdomas par tiem vārdiem. Tu visu dienu būtu spēdīt. Vārdiem ir milzīgs spēks. A, ja tev kāds pienāk pateikt, vai cik tu labi izskaties un cik tu forši. Tu uzreiz tāds pareizi savādāk visi. Savādāk. Arī cilvēkiem jāiemācās runāt, teikt pozitīvi. Arī citiem. Ieja veikalā, piemēram, pārdevējiem. Nu, ja arī kaut kas gadās, varbūt tas ne tāds, kā tu gribētu kaut kāds rezultāts tev visam. Tur ir veikalā, ja zin kā gadās kādreiz kaut kas tur. Nu, vienalga censis kaut kā, es domāju, novērēt tiem pārdevējiem vienalga jauku dienu un būt tādam pozitīvam. Jo pašam arī patīk, pareizi, ka ir, piemēram, kaut ko pirkt un kad pārdevējs ir ļoti pozitīvs, nepatīk, ka ļoti pozitīvs un ka viņš tev tā parāda visu, ko un tev palīdz, tur atvis, ko tu gribi nopirkt un viņš tev ļoti laipnis par tevi un vajag poši īstenībā. Un ka viņš jau tev novēl jauku dienu un tu viņam novēl, viņš tev un pareizi vajag poši. Īstenībā pārdevējiem arī veikulā iemācas tādiem būt. Nu, katrā sfērā apkalpojošā, man liekas, jebkur. Un astotais ir, lai būtu pozitīvs, es, nu, jāiemācās iztēloties to, kas nav, it kā viņš tas jau būtu. Zini? Jāmācās iztēloties to, ko tu vēlies. Iztēloties un ticēt, ka tas vēlēmais, ko tu vēlies ļoti, ka tas tev notiks un būs tev. Un darīt to regulāri. Zin? Piemēram, kāds grib, sieviete grib vīru. Iztēlojas savu vīru, kādu tu viņu gribi, tici, domā. Un es domāju, Dievs tev tādi riedos. Iztēlojas, kā tu gribi. Iztēlojas, iztēle. Jābūt cilvēkiem. Aiga, ja es tevies, ka viņi staigā, viņi jāredz, ka viņi staigā, ka viņi iet un jāiestāvās un jāieraug sev. Ticība pārliecība par neredzamām lietām. To, kas vēl nav, it kā tas jau būtu. Bībele to saka. Mēs jau zinām to pa Abrahamu un pa Sāru. Mēs neatkārtoši to visu zinām, par tām zvaigznēm debesīm, ko Dievs rādīja, un par tiem bērniem, un ka viņiem tur nebija bērni, mēs to neatkārtoši, jo mēs daudz reizes visu to stāstīts, visu tas. Bet, nu, tas ir, viss tas ir, tā iztēle ir svarīga iztēle, tā ir arī tā svētā gara valoda tās. Citi viņi sauc par ceturto dimensiju, garīgu, kā garīgais viss materializējās. Jā. Un devītais punkts, lai tu būtu pozitīvs, pieraksti visu patīkamu. Svarīgi ir pierakstīt patīkamas lietas. Pieraksti. Nē, vēl tas nav obligāti, bet pieraksti, piemēram, katru dienu 10 labas lietas, kas tajā dienā tev ir notikušas. Ja domājies, tu visu laiku pieraksti tikai labo. Ir kādas 10 lietas katru dienu labas? Droši vien, ka ir. Pieraksti. Pieraksti visu, kas bijis patīkams.
Piemēram, šodien bija laba kafija. Dzēru kafiju, bija ļoti garšīga. Man viens cilvēks pateica labus vārdus. Es viņam arī atbildēju. Ar tiem pašiem vārdiem bija baigi forši. Man kāds cilvēks pazvanīja. Viņš ļoti labi ar mani pārrunāja, bija laba saruna ar viņu pierakstu. Iespējams, ka tās lietas arī atkārtosies, bet nu, tu ar to, saprot, piesaistīs pozitīvi. Saprot, cilvēks piesaistīs. Es stāstu, kā mēs varam kļūt pozitīvāk. Un desmitais ir iemācies piedot. Iemācies piedot. Piedot sev, arī jāiemācās piedot sev, ja tu esi arī kļūdījies, ka tev kaut kas nav izdevies. Piedot sev. Man nesanāca, nu, bet nedrīkst sev sodīt. Nedrīkst sev vainas apziņa radīt sev. Nedrīkst justies cilvēks vainīgs. Ja tev arī kaut kas bijis ne tāds, kā vajag, nu, tu varbūt tas ir pat paņēmis kaut ko, ko nevajadzēja paņēmt. Nu. Nu, varbūt kaut ko, nu, tā jau mēs nedarām šodien vairs, bet, nu, nu mazums, kas gadījies. Vai paskatījies uz kādu sievieti bišķiņu ar iekāru, ka tev pašam sieva mājas, nu, piemēram, piedod. Piedod sev. Piedod sev. Pasaka, es kļūdījos. Es tā vairs nedarīšu. Nevajag sev radīt kaut kādu vainas apziņu un sev mocīt, un vajag piedod. Jo katrs, es domāju, katrs nepatikšanas un katrs arī zaudējums ir, mums ir jāuztver kā izaugsmes iespēja. Mēs ar to augam. Piedot cilvēkiem arī, kas tev sāpinājuši, piemēram. Varbūt tiešām tev cilvēks sāpināja šodien kaut kāds tur pagrūda tev vai kaut ko pateica. Piedot viņam. Jo piedošana palīdz atbrīvoties no aizvainojumiem, arī no veciem aizvainojumiem. Un tā dod jaunu enerģiju, jaunu spēku. Tad, kad cilvēks staigā nepiedošana, viņam ir slikti sajūta, viņš slikti jūtās. Slikti jūtās un Bībele arī to saka, pareiz par piedošanu daudz. Piedodiet, jo jums taps piedots. Ja tu nevar piedot, tad tev arī Dievs nevar piedot. Tu nevar piedot cilvēkam, arī cilvēku tev nevar piedot. Man bija šitā iepriekšējā draudzē, kur es gāju. Es kaut ko slikti pateicu par mācītāju, ja? Nu tā slikti, nu tā kaut kā pateicu. Kaut kas man neiepatikās. Un es dzīvoju ar to nepiedošanu tādā ziņā. Es it kā, nu, nepārmet sev, ne, nu, tā kā nožēloju to visu, bet es tam mācītājam nebija to pateicis. Un tā es izdomāju, ņēma, pieņēma lēmumu, uzrakstīja mācītājam vēstulīt, īziņu. Nu, tā negribējās reiz iet klāt un teikt viņam, bet vienkārši uzrakstīja īziņu, atvainojos, palūdzu piedošanu, un ziniet, viņš palika priecīgs. Un viņš arī man piedeva, un mēs kļuvām atkal draugi. Jā, tā ir. Nevar dzīvot ar veciem aizvainojumiem. Tas mums nedarīs pozitīvs. Tas mums nepalīdzēs dzīvot laimīgi, priecīgi dzīvi. Bet svarīgi ir tiešām šīs pozitīvās apliecināšanas noslēpumi. Mateja evaņģēlijas 12. nodaļa 34. 37. pāns. Es pat izlasīšu. Nav pārāk gārā, bet es to izlasīšu. Tur rakstīts. Jūsu oči dzimums, kā jūs varat labu runāt paši ļauni būdami, jo no sirds pilnības mute runā. Labs cilvēks izdod no labā krājuma labu, un ļauns cilvēks izdod no ļaunā krājuma ļaunu. Bet es jums saku, par katru veltīgu vārdu, ko cilvēks runās, tiem būs jāatbild tiesas dienā, jo pēc vārdiem tu tiksi taisnots, un pēc vārdi, saviem vārdiem tu tiksi pazudināts. Tā Dievs saka. Svarīgi, ko tu saki. Tev būs jāatbild Dieva priekšā. Jo no vārdiem, caur vārdiem tu tiksi taisnots,
Trakstīts. Es jau neiebāju kādu. Un pēc vārdiem tu tiksi pazudināts. Bībelē to saka. Tāpēc Dievs, Dievs pie mums nodarbojas un mums māca, lai mēs sakām un apliecinām un domājam, ko mēs runājam. Cilvēki daudzreiz nedomā, ko viņi pasaka, nedomā vienkārši. Ne jau viņi tik ļauni vienmēr ir, bet vienkārši nedomā, ko viņi saka, bet mums ir jādomā. Un kā jau es lasīju Marka evaņģēlija 11.23, jo patiesi es jums saku, ja kas šim kalnam sacīs celies un meties jūrā un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Jēzus apsola, zin ko Jēzus apsola, ka mēs saņemam to, ko mēs izsakām. Jēzus saka, ka cilvēks saņem to, ko viņš izsaka. Vēstulē romiešiem 10.10 rakstīts, jo no sirds, jo ar sirds ticību panākama taisnība un ar mutes liecību pestīšana. Jo ar sirds ticību panākama taisnība un ar mutes liecību glābšana. Sirdī ticēsi un ar muti apliecinās, tu tiks izglābts Bībās. Kad tu nāc priekšā, nožēlot savus grēkus, pieņem sirdī Jēzu. Tev ir sirdī tas jānotic, sāga, un ar mums jāpliecina. Mums ir teicis, ka mēs ticam, mēs saņemam to, ko mēs apliecinām. Zinīt? Ir svarīgi ticēt un arī apliecināt. Ticēt un apliecināt. Ticēt un teikt. Ticēt un teikt. Salamana pamācības 18.21. Nāve un dzīvība stāv mēles varā. Kas mīl savas mēles māku, tas baudīs no tās augļiem. Tātad nāve un dzīvība stāv mēles varā. Bībelē ļoti daudz ir runāts par pozitīvu apliecināšanu. Un, kad mēs pozitīvi apliecinām, tas nosaka izpauž mūsu iekšējo stāvokli. Kāds tu esi? Un parāda mūsu ticību. Tu paklausies, ko cilvēki runā, ko tev apkārtēji cilvēki tu redzi, kāds viņam ir iekšējais stāvoklis, kāds viņš ir, un tas arī parāda viņa ticību. Ja mēs lūdzam pēc kādu vajadzību, pats par kādu vajadzību lūdzam, un ja mēs šaubāmies, ja, par to, ko mēs lūdzam, ziniet, mēs neko nesaņemam no Dieva. Ja tu lūdz, un ja tu šaubies, tu neko nesaņem. Tu nevari iet apsolītajā zemē, kur piens un medus tek. Zini, kas iegāja apsolītajā zemē? Divi cilvēki. Jozo un Kalebs. A pārie visi tur tūkstnes izmīļas. Zini, kāpēc? Viņi šaubījās. Tie divi cilvēki nešaubījās. Viņi aizgāja, viņi paskatījās uz tiem milžiem lieliem cilvēkiem, viņi nenobijās, viņi ticēja, ka Dievs ir ar viņiem, un viņi arī iegāja absolūtajā zemē. Cilvēki var saņemt tikai tad, ja viņi nešaubās no Dieva kaut ko. Tu vari būt vesels, ja kādā sfērā tev ir kāds nevien, tad, kad tu nešaubies. Tici, apliecini, nešaubies. Kad mēs apliecinām, ka mēs esam slimi, ja, un tikko parādīsies mazie simptomi, mēs patiešām kļūsim slimi. Ja tev, piemēram, kaut kas tev liekas, ka varētu būt slims, un tu sāk teikt, lai es esmu slims, man tas un tas, un īstenībā beigās tu arī kļūsti slims. Kaut pirms tam vēl nebija slims. Cilvēks arī tas viss darbojas, saprot, materializējās, viss materializējās, viss garīgais materializējās, pārto. Tā jau arī šī zeme tiek tā paradīta. Dievs teica vārdu, un viss radās. Svētais gars gāru lidinājas, un viss radīja. Dievs teica, lai top gaisma, un gaisma tapa. Svētais gars gāru un radīja. Dievs teica un radīja. Tāpat arī, kā tu saki, tā būs. Viss jau, tas jau, tā ir viss iekārtots. Kā
Mums jāiemācās pārvērst, saprat, negatīvo apliecināšanu pozitīvā. Un tad tev nekas patiešām nebūs neiespējams. Aigā, tev nekas nebūs neiespējams. Jāiemācās arī man pašam negatīvo pārvērst pozitīvā. Un nekad nesaka, es nevaru, apliecinu vienmēr. Es varu. Saka, es varu. Man tāds puika, man dēls ir Kristers. Viņš dzīvo tāds skoti, viņš ir vispār pozitīvs. Viņš, tad viņam būs cīņas, viņš iet arī MMA, viņš tur tas viņam patīk, šeit cīņas. Viņš, viņam nākošu mēnesi būs cīņa. Pirmā cīņa, viņš jau nekad nav stādījis, viņš tikai lai trenējies, viņam tā patīk, viņš pilnīgi, jums nav saprotam, bet viņam tā tas patīk. Viņš skatās, viņš tur jūt līdzi, viņš grib cīnīties, viņš tāds ir. Un viņš visu laiku apliecina, es varu, es būšu čempions, man viss izdos, es nekad nezaudīšu. Viņš ir tik pozitīvs, nu tik pārliecinošs. Viņš man visu laiku raksta, viņš man visu laiku saka pozitīvi, viss viņš man runā, viņš nekad man nesaka, ka es kaut ko nevaru vai kaut kas man nesenāks. Ja, man viņš visu laiku man saka, man viss sanāks, man viss izdosies, viņš saka, tu vari. Un Bībele saka, ka tu esi ar pašu vārdiem reizēm pat sagūstīt cilvēkus, es saprotu. Jo Salamana pamācībās, izlasīsim Salamana pamācībās, 6:2 rakstīts, tad tu esi ar savas mutes sacīto saistīts, un tava pašas mutes vārdi tevi tur savā gūstā. Mums ir nepieciešams sargāt savu muti, lai mēs nerunātu negatīvus vārdus. Jāiemācās nerunāt negatīvus vārdus. Neizrunāt. Iemācās. Jo mēs jau savā dzīvē esam tik daudz iemācījušies runāt negatīvu. Ziniet, kā ir? Iemācījušies. No skolas laikiem. No skolas. Visu laiku kaut ko negatīvu. Un tas ir iemesls daudzām problēmām, neveiksmēm, slimībām un vājībām. Aiga pati zina, ka viņa savam vīram, ka viņa iepriekšā laulībā teica, ka mēs jau tur izšķirsimies, ko tur viņa tur visu jau pateica, pasludināja. Vēl nemaz nebija nekas noticis, viņa jau visu to pateica, kas būs, jau viņa jau visu pateica. Un tā arī bija. Nu, nevajadzēja runāt tā. Bet mums jārunā tā, lai mēs celtu paši sevi un celtu citus. Un kā? Vajag iedvesmot cits, runāt tā, lai cilvēks iedvesmot, lai celtu, lai viņš stiprinātu. Jo tavas domas ir kara lauks, Bībēl saka, starp Sātanu un Dievu. Ja tu runās negatīvi, tavs kungs būs tenī brīdī, var teikt, Sātans. Sātans tev valdīs par tevi, viņš to vēlas, lai viņš negatīvs. Bet Dievs grib, lai tu runā pozitīvi, lai tu iedvesmojošas runā, lai tu cel sev, stiprini sev, domā pozitīvi, nešaubies, nekad neapliecini šaubas, vispār kaut ko negatīvi, iemācas, nekad neapliecinā neko negatīvi. Es centīšos, es nezinu, kā tas sanāks, jācenšos. Nekad neapliecināt šaubas un vispār kaut ko negatīvu. Apliecini uzvaru, pirms tu to redzi. Jāapliecina uzvaru, pirms tu to redzi. Viņi vēl nav notikusi tā uzvaru, bet apliecina. Mans puika, tas dēls Kristēs, viņš tā dara visu laiku. Viņš vēl nav uzvarējis, viņš saka, ka viņš uzvarējis. Es viņam saku, ko tu lielies? Tā, no sākuma es tā te... Nē, viņš saka, bet es jau uzvarēšu, man nav ko lielītis. Viņš tik pārliecinās, bet Dievs tā grib. Es agrāk nezināju, ka tā Dievs grib. Tā Bībele mums māca. Apliecina uzvaru, pirms tu to redzi. Tur ir stipri pie ticības apliecināšanas, bez šaubām. Vajag katru dienu pacietīgi apliecināt ticību Dieva apsolījumiem, kurus esam pieņēmuši. Līdz atnāk atbilde. Saprot, Bībelē ir tik daudz Dieva apsolījumu. Vai cik daudz, ļoti, ļoti daudz. Džons Ostins, ziniet, tāds
Dieva cilvēks Džons Ostins ir apkopojis mazā grandiņā tā Dieva apsolījumus. Kā tā grandiņa sauc? Garīgā maize uzvarošai dzīvei. Garīgā maize uzvarošai dzīvei, tā grandiņa. Tur visi apsolījumi par visu, par slim, par veselību, par labklāju, par finansiālo labklāju, par visām lietām. Viņš ir apkopējis visu Bībeles, tas apsolījums tādā grāmatiņā, lai tev nav jāmeklē par Bībeli, viss tas, kamēr tu visu atradīsi, viņš ir apkopējis, izrakstījis man Bībeles tādā grāmatiņā. Vienkārši mēs ar Aiks arī tā darījām, lasam tos apsolījums, jo lasam tik ilgi, kamēr atnāk atbildi. Un kad Sātans uzmācās ar šaubām, drosmīgi tās atvairi. Jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas ceļams pārliecība par neredzamām lietām. Tāpēc es jums saku, visu, ko jūs lūgdami lūksit, ticiet, ka jūs dabūsiet. Tad jums tas notiks. Marka evaņģēlijas 11.24. Es saku, visu, ko jūs lūgdami lūksit, ticiet, ka jūs dabūsiet, tad jums tas notiks. Viņš tā teica, Jēzus, tici un uzticies Dieva vārdam. Un šī ir tā diena, ko tas kungs ir devis. Priecāsimies un līksmosimies par to. Psalms 118.24 teica, šī ir tā diena, ko tas kungs devis. Priecāsimies un līksmosimies šī dienā. Bībele to saka, priecājies un līksmojies. Dievs ir devis tev šo dienu. Priecājies, tev ir viņa, jau tu esi radīts. Nu, tu vari tāds nebūt. Tu to jau esi. Pateicis tētim arī, kad tu esi. Mammai pasaka arī pateicis Dievam. Pateicis vecākiem. Un priecājies, līksmojies, ka tu vari elpot, ka tu vari dzīvot, ka tev ir mūžīgā dzīvība pēc tam būs. Tas nozīmē 365 dienas gadā dzīvot uzvaroši. Lai mūsu dienas ir uzvarām un panākumiem pilnas. Un saproti, ka tu esi jauns radījums. Tanī dienā, kad tu pieņēmi Jēzu Kristu par savu kungu glābēju, Bībele saka, tu kļūti par jaunu radījumu. Tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Kas ir bijis, ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. Domās, viss, kas kādreiz tev tur bija, visas tās neveiksmes, visas tavas muļķības, ko tu sastāvi, viss ir pagājis. Šodien tu esi jauns radījums. Viss, kas ir bijis, pagājis. Tu esi jauns radījums. Viss sākās pa jaunu. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams? Un kā Dieva gars jūsos mājo. Tā saka Bībele 1. Korintiešiem 3.16. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars jūsos mājo? Pats Dievs tevi mājo. Kā tu var nebūt priecīgs? Iedomājies, pats Dievs tevi, Jēzus caur svēto garu tevi. Un tev jāsaprot, ka tu esi uzvarētājs. Kas ir šis pasaules uzvarētājs? Tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. 1. Jāņa 5.5. Kas ir šīs pasaules uzvarētājs? Tikai tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Tie, kas tic Jēzum, tie ir pasaules uzvarētāji. Viņi ir uzvarētāji. Un ja tu vēl esi nejūties vesels, tu apliecini, es esmu dziedināts, jo viņš uznesa mūsu grēku savām iesāpies stāvā, lai mēs grēkiem miruši dzīvo taisnībai. Ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Saprot? Pat tad, ja tev ir kaut kā veselības problēma, skaiti, es arī, ja es visu brūcēm esmu dziedināts. Dievs to apsoli. Es vēl to neredzu. Bet es zinu, kad es esmu dziedināts. Tu to man apsoli. Nu, kad es staigāšu, kad, nu, saprot Dievam. Gaidi. Un ziniet,
Kad darīt tas tā notika, ziniet, es vienu piemēru īsti izstāstīju, maz piemēru viens cilvēkam bija. Viņš aizgāja uz dziedināšanas dievkalpojumu, kur lūdz par dziedināšanu, un par viņu aizlūdza mācītājs. Viņam bija vēzis, kaut kādā, es nezinu, kurā stadijā, es nesam, lai nepateikšu precīzi, bet viņam bija audzējs, audzējs. Viņam varēja redzēt, viņam bija tāds audzējs, kur pie katula, es nezinu, ka viņam bija tāds bumbuls uz āru, pat. Es jau nerādīšu, tā nelaikam rādīt, uz āru, tas bumbuls. Un pa viņu aizlūdzu, nekas nenotika. Nu, nekas nenotika uzreiz. Bet viņš pieņēma ticībā, ka viņš ir dziedināts, un viņš visu laiku skaitīja. Ar viņa brūcēm es esmu dziedināts, ar Jēzus brūcēm es esmu dziedināts. Visu laiku viņš skaitīja ticiem un pieņēma dziedināšanu, pieņēma. Un tie cilvēki domāja, ka viņš bišķiņ šitāci. Viņam visu laiku prasa, nu kā tev ir? Viņš saka, es esmu dziedināts, Jēzus Kristus brūcēs, es dziedināts. Viņa paskatās, tas visu laiku tas bumbuls taču tur ir. Nu, ko viņš runā? Viņa domā, laikam aizbrauc jums, zin? Nu, bišķiņ kriša pa iekalu, zin? Kā kriša. Bet viņš visu laiku skaita. Visu laiku saka, nē, es esmu dziedināts, Jēzus Kristus brūcēs, es esmu dziedināts. Un domā, nu, lai jau runā cilvēks. Iedomājies, viņš ticē, runā. Un vienā rītā pamostās un nav vairs tas bumbuls. Kā nedēļa pagāja. Viņš tik skaitīja. Un pēc nedēļas viņš pamostās no rīta un nav bumbuls. Ir dziedināts. O, ticība un apliecināšana. Neskaties, ko cilvēki tev saka, neskaties uz apstākļu, neskaties, ka tev tur vēl ir tas viss. Saki, es esmu dziedināts, bijot, tas saka, un atkārt un tici. Un pienāks vien dienu un tiešām būs tu dziedināts. Man tā patik tā liecība. Tas ir reāli liecības. Un mums jāsaprot, ka mēs visi esam radīti. Pats galvenais, pats svarīgākais, mēs jāsaprot, ka mums visi mēs esam radīti mūžīgai dzīvībai. Nav forši? Mūžīgai dzīvībai. Un arī jāsaprot, ka ne tikai pēc tam būs forši. Jums jāsaprot, ka mums jau šeit uz zemes, Dievs grib, lai šeit mēs uz zemes pilnā mērā nodzīvotu pilnvērtīgu dzīvi un palīdzētu tādiem būt arī citiem. Dievs jau grib, lai jau mēs šeit uz zemes dzīvojam pilnvērtīgu, superīgu dzīvi, laimīgi, priecīgi, līksmot, un lai palīdzētu tādiem būt arī citiem. Un visa Dieva tauta teica, amen. Amen. Tas bija viss, ko es jums gribēju pateikt. Noderēja kaut kas?